Sveicināti Elizejā! Mans vārds ir Kaspars Simonovičs un šis ir dienas līdzsvars. Gan jau pa šo laiku, kamēr dzīvojam, būsim pamanījuši, ka prieks no prieka un skumjas no skumjām atšķiras. Tādēļ šīs dienas līdzsvaram paredzētais Sīraha gudrības grāmatas padoms nav sekls aicinājums aizmirsties un nodoties izklaidēm. Tieši otrādi, tas vedina iedziļināties un aizdomāties par cilvēka garīgās veselības ietekmi uz dzīves kvalitāti un ilgumu. Neatvēli sevi skumjām. Pats sevi tīšu prātu nemoki. Sirdsprieks, cilvēka dzīvība, līksmība, garš mūšs. Iepriecini sevi, iedrošini sirdi, turpretī skumjas raidi tālu prom, jo tās ir iznīcinājušas daudzas un nav nekāda labuma no tām. Greizsirdība un niknums saīsina mūžu, no raizēm pirms laika noveco. Skaidra un laba sirds neatstās novārtā ēdienu savā uzturā. Jā, ļoti svarīga atziņa, sevi tīšu prāt nav jāmoka. Tajā pašā laikā tas, protams, nenozīmē, ka konkrētu mērķu sasniegšanā nav jāstājas pretī kādām grūtībām un tās jāpārvar. Taču nec grūtības, nec to pārvarēšana nav pašmērķis. Iedomāsimies cilvēku, kurš apmeklē sporta zāli un cilā svarus. Katru reizi, kad viņš smagi piepūlis, katru reizi viņam sāp muskuļi. Kādēļ viņš to dara? Lai vienkārši nodarītu sev sāpes? Jādomā, ka nē. Varbūt viņš grib uztrenēt savus muskuļus, taču arī ar to būs par maz, jo arī tas var izrādīties diezgan bezmērķīgi. Bet ja viņš ar muskuļu uztrenēšanas palīdzību gribētu nostiprināt, piemēram, savu mugurkaulu un tādējādi uzlabot savu veselību, tas jau būtu attiecīgo grūtību vērts mērķis. Nu labi, kaut vai viņš gribētu vienkārši uzlabot savu izskatu, lai iepatiktos citiem cilvēkiem. Arī tas jau būs pietiekami labi. Taču nevienām sāpēm nav jābūt pašmērķīgām. Jo sāpju, vienalga fizisku vai emocionālu uzdevums, ir mūs brīdināt par kādu robežu pārkāpšanu. Kādreiz šis brīdinājums ir jāizmanto sevis pasargāšanai, kādreiz varbūt sevis pārvarēšanai. Taču ikreiz mums ir jābūt skaidrībā par mērķi, jo regulāri un bezjēdzīgi pārkāptas sāpju robežas nozīmē dzīvi iznīcinošu procesu klātbūtni. Greizsirdība un niknums saīsina mūžu, no raizēm pirms laika noveco un tā tālāk un tā joprojām. Taču arī prieku Sīraha gudrības grāmata neuzlūko kā pašmērķīgu. Un gan jau būsim pamanījuši arī to, ka arī prieks ir, kas iedvesmo un sniedz enerģiju, un ir prieks, kas iztukšo un notrulina. Tādēļ ir taisnība, ka skaidra un laba sirds neatstās novārtā ēdienu savā uzturā. Šeit varētu būt runa gan par fizisko, gan garīgo uzturu. Līdzīgi kā mums ir vajadzīgs daudzveidīgs un kvalitatīvs ēdiens, lai mēs dzīvotu fiziski, tā mums ir nepieciešams regulārs un kvalitatīvs gan prieks, gan skumjas, lai mēs būtu dzīvi arī garīgā ziņā. Lai zinātu, cik daudz, ko un kurā brīdī ēst, vai fiziski, garīgi, mentāli, emocionāli, mums ir jāmācās pazīt sevi un savas vajadzības. Tas var nebūt viegli, bet noteikti tā vērts. Jau šodien. Lai mums izdodas! Thank you.